Iepazīsimies. Mans vārds ir Oskars Priede. Es esmu lietišķās komunikācijas treneris un viens no Dienapēc autoriem. Dienapēc ir internet mediju platforma, kurā par cilvēku intelektam attīstībai noderīgām un svarīgām lietām tiek iztaujāta viedokļa līderi Latvijā. Iekārtojieties ērtāk, jo jūs sagaidat interesantu sarunu. Mēs šodien esam patiesībā Cēsīs pirmo reizi, vismaz diena pēc līderības saruna nenotiek studijā. Bet man liekas, ka tas ir jo īpaši, tāpēc, ka es esmu ciemos pie Jāņa Rozenberga, Cēsu novada domas priekšsēdētāja vai Cēsu novada priekšsēdētāja, ne, Cēsu novada domas priekšsēdētāja, jā. Un tajā brīdī, kad es diena pēc līderības sadaļu uzsākot liku sev garo kalendāru ar cilvēkiem, kurus es gribu redzēt un dzirdēt, sarunājoties par līderības tēmu. Tieši sadaļā līders ar aktīvu publisko dzīvi un, manuprāt, ļoti veiksmīgu spēju sabalansēt publisko dzīvi ar savu ģimenes dzīvi. Man bija trīs kandidāti, divi no tiem bija uzņēmēji, viens savukārt no kā es saku, valsts un pašvaldības sektora, un tas bija Jāni, tu. Paldies. Un kāpēc? Es domāju, ka valsts pārvaldē ļoti daudz jauku, enerģisku, zinošu profesionālu vadītāju, bet vienlaikus daži no tiem ir īpaši aktīvi un arī publiskajā telpā manāmi. Un reizēm tā publiskā telpa varbūt nevisai simpatizējoša, ja, bet tavā gadījumā ir tieši tas aspekts, ka ir ļoti patīkami skatīties un sekot līdz tavām aktivitātēm, redzēt, kā tu pārstāvi savu pilsētu un šobrīd jau novadu, kā tu rūpējies par iedzīvotājiem un saviem tuvajiem komandas locekļiem. Un es domāju, ka jābrauc šajā gadījumā tiešām fiziski jābrauc uz Cēsīm un jārunā ar Jānu un jāprasa, kur tad tie triki slēpjās un ko tas tev pašam prasa. Un man kā mammai un sievai un aktīvai, sabiedriski aktīvai, aktīvam cilvēkam interesē, kā to visu salikt kopā, ja? Kā tad būt aktīvam tajā darba dzīvē un neapžot arī savus tuviniekus. Es gribēju sākt sarunu ar to, ka es patiesībā, pirms es uzdošu jautājumu tev, es šodien atbraucot uz Cēsīm, izdomāju, ka es zinu pāris cēsiniekus, ātri uzrakstīšu viņiem ziņu, ko viņi domā par Jāni. Kā vadītāju. Un viena no atbildēm, kuru es saņēmu, man liekas, ka tas ir, man liekas, ka katra vadītāja sapnis dzirdēt tādu atgriezinisko saiti. Un tā saita bija tāda, ka tas, kas padara Jāni par unikālu vadītāju, ir viņa fenomenālā spēja tvert apbrīnojami plašu lauku un mācēt atrast kopēju valodu ar katru, sākot no ministra prezidenta līdz skolēnam. Viņu vienlīdz aizrauja gan skolu siltināšanas tehniskie aspekti, gan digitālās mūža izglītības projekti novada iedzīvotājiem. Turklāt, kas mani nebeidz pārsteigt, arī pēc 8 gadiem, tas ir viņa drosme dienas laikā pārslēgties starp neskaitāmi daudzām tēmām, katrai veltot pietiekošu uzmanību. Tev ir aizdomas, kas to būtu varējis teikt par tevi? Nē, nav. Tas noteikti ir kāds no taviem komandas biedriem. Tā kā es gribēju iedot tādu startu, lai patiesībā varbūt nedaudz tevi samulsināja, bet tas mērķis bija tiešām parādīt, kad apkārtējie ir ļoti iedvesmoti par tavu esību. Mans pirmais jautājums būtu tāds, varbūt pirmkārt var nedaudz, burtiski minūte, divas izstāstīt par sevi, bet tik daudz, lai tas raksturotu tevi kā vadītāju. Jā, un paldies par ievadu, un tiešām man samulsināja tā atgriezeniskā saite, jo ikdienā jau pašam neliekas, ka ir tik labi, vai ne, nu, teiksim tā, ikdienas skrējiens, ikdienas spiediens uz lielo darba apjomu un uz to rezultāti pietiekami liels, un tad ir bieži vien tā čik, un brīžiem izpaliek varbūt tāda
tējas garāk iedzeršanu un parunāšanos ar kolēģiem. Un jā, tās lietas arī pēdējā laikā vispār ir izpalikušas, daļ tā, ka mēs esam diezgan ierobežoti gan savā telpā, gan laikā. Bet nedaudz par sevi, es esmu tāds kārtīgs cēsinieks. Te man ir vecvec tēvs un tēvs, un pats šeit es audu dzimis, un tā arī tā mana lielākā motivācija. Tad tā lielākā motivācija ir, arī ņemot vērā, ka man tēvs un vecais tēvs ir bijuši tādi pietiekami zināmi cēsnieki ar kaut kādu savu nospiedumu. Un vienmēr ir patīkami, ka tu vari vai nu ar kādu delegāciju vai kādiem draugiem iet caur pilsētai un teikt, tas ir man vecā tēva veikums, tas ir man vecā tēva veikums, vai šīs pilsparka kāpnes ir man vecā tēva veikums. Un tas dod to gandarījumu, un tas arī dod man to gandarījumu darboties šajā matā, ka tu redzi, ka pilsēta un novads transformējās, ir kaut kādas lietas, kas paliks te gadu desmitiem ilgi, un varbūt mani bērni vai mazbērni varēs arī kādreiz atskatīties uz to un teikt, ka tas ir tēva vai vectēva veikums, un tas tāds arī, es domāju, ka dod gan to piederību tai pilsētai un vietai, kur tu darbojies, gan arī tas dod to motivāciju, jo, faktiski, man bija tāda iespēja uz īsu brīdi, uz trijām nedēļām izlekt 2004. Gadā no domas ārā vienā komerc uzņēmumā, kur man maksāja precīzi 4 reizes vairāk, bet es izturēju precīzi 3 nedēļas, jo tas darbs vienkārši man neuzrunāja. Un tad es vēl biju iespēja atlikt atpakaļ, un es atlicu atpakaļ, un ne dienu neesmu nožēlojis to, ka man tā iespēja šeit darboties. Kā tu sajūti, ka cilvēki labprāt ar tevi strādā vienā komandā, ka viņiem patīk tava enerģija, tava, varbūt, reizēm tāda drosme un tā iestāšanās par pilsētu un novadu? Tas droši vien, ka jājautā pašiem kolēģiem, kurā brīdī viņi to sajūta, bet tas, kas attiecas vairāk uz to manu vadības karjeru varbūt un tām vadības prasmēm, te es teiktu, ka es esmu tāds, kas vienkārši mācījies lietas darot, jo nekur es tādās augstās vadības skolās neesmu mācījies, kā vien MBA, Rīgas biznesa institūtā un Vidzemes augstskolā, bet un tur arī nekur neiemācīs būt par vienu vai otru veidu vadītāju. Man liekas, ka par vadītāju tu mācīsies līdz mūža galam, jo nebūs divu standartu vienādu situāciju vai divu pilnīgi identisku apstākļu. Un tad man tā vienkārši tā kā Japāņu rūpniecībā sāku kā strādnieks, kā teritorijas plānotājs, attīstības plānotājs, tad attīstības nodaļas vadītājs, tad izpildirektors, tad mēra vietnieks un tad pēdējos 2 sasaukums kā mērs. Un katrā tajā fāzē ir tie ir izaicinājumi, ir interesanti, kurām lietām ir jātiek pāri. Es neatbildēšu droši vien tā precīzi, kurš ir tas brīdis, kurā, teiksim, kolēģi noticēja man, bet es lielā mērā pieļauju, ka tas ir tas entuziasms, tā motivācija un tā gribēšana kaut ko izdarīt. Mm-hmm. Bet kad tu pats sev noticēji? Tu minēji, ka tu grūti pateikt, kad kolēģi noticēja, bet kad tu sajūti sevišķi, kā teikt, pilsētas vadības grožos, tas bija 1. gads, nezinu, 2. gads, kad tev likās, ka jā? Man liekas, ka es noticēju sev tajā brīdī, kad man ievēlēja par vicemēru. Tas bija 2009. 2010. Gads. Jo tas periods, kas bija 2005. 2009. Kad es biju izpildirektors, un tur bija tiešām visi komunālie jautājumi, visi saimnieciskie jautājumi, daudz arī tādi, kas ir negatīvie jautājumi. Un tad es domāju, kā tas rezonēs vai kā tas atspoguļosies vēlēšanu rezultātos. Un vēlēšana rezultāti bija labi, un tad es acīm redzot tā kā noticēju sev, ka tas, ko es daru, varbūt nav nepareizi, bet kopējās sabiedrības interesēs. Mm-hmm. Kā tu vērtē sevi kā vadītāju? Mēs esam arī daudzās intervijās, tepat pie mums diena pēc līderībā runājuši, ka ir dažādi šie stīli. Teiksim, ir vadītāji, kas ir tā saucamie tādi ritma devēji, jeb angliski pace setter. Ir tādi, kas ir vairāk tādi coaching, ja viņiem patīk tur samīļot, lai visi jūtās labi, un tad ir tādi demokrātiski, un tad ir tādi arī, kas ir autoritatīvi. Kas esi tu? Šis ir ļoti labs jautājums, kā teica Edgars Renkevičs tikko vienā no televīzijas ierakstiem. Šis ir ļoti labs jautājums, uz viņu īsti atbildes nav. Bet es centīšos
droši vien, ka tie ir dažādi skatu punkti. Kā cilvēks, kā kolēģis, es esmu demokrātisks. Tādā ziņā man tur rangi vai amati nespēlē lomu. Ja es eju caur domē, tad es aprunāšos ar visiem, kas tajā brīdī nāk ceļā. Ja mēs runājam par kaut kādām tādām procesu virzībām, tad tur es laikam vairāk tas ritmu devēs, jo man patīk, ka lietas notiek, man patīk, ka lietas notiek tā, kā mēs esam runājuši, man patīk, ka lietas notiek tempā, un es saskumu tajā brīdī, ja, piemēram, bez kaut kāda redzama iemesla vai bez kaut kāda zināma pamatojuma, pēkšņi lietas ir apstājušās vai viņas ir aizgājuši kaut kur pilnīgi citādi. Tā kā no tāda viedokļa, jā, es esmu vairāk tāds, nu, vairāk punktuāls un tāds mīlu kaut kādu kārtību un sistēmu un tādu procesu virzību. Un nereti man kolēģi saka, ka reizēm es esmu līdz riebumam tāds, nu, detaļu cilvēks vai, un man diezgan liela informācijas bāze paliek galvā. Es diezgan labi atceros, ko mēs esam pirms mēneša norunājuši, un tad man tie jautājumi nāk ārā, bet mēs toreiz norunājam tā, un kā tur tikai tas veicās, un neredz cilvēku apbrīno, kā es to visu spēju noturēt. Un tas ir uztrenēts, tā kā, ka tu mācies dzejoļus, uztrenē atmiņu, vai kā aktieris mācās tekstus, viņš uztrenē atmiņu, tad es faktiski caur to intensitāti vienas dienas laikā, caur šiem dažādiem jautājumiem, atmiņu es esmu uztrenējis ļoti labi. Jā. Tas, ko mans informācijas avots tepat no Cēsīm atsūtīja persona, rakstīja tā, ka kas ir pats svarīgākais, ka viņš nekad neizliekas, ka saprot to, ko nesaprot, un zina to, ko nezina. Vienmēr sakot, pajautāt padomu, nav zem viņa goda. Kā tu parasti jau, kā teikt, tā vadītāja pasaulē ir divi tipa vadītāji. Vieni, kas izauguši no ekspertiem, un viņiem reizēm grūti ar to vadību. Es teiksim, pat uz sevi skatos, es arī noteikti no profesionālas jomas veicēja kļuvu par vadītāju. Nu, zini, cik grūti pāriet pāri tai līnijai, ka tev gribas visu pārbaudīt, tev gribas pārāk dziļi ieiet ideju radīšanā, jo tu esi pats brīnišķīgs ideju radītājs. Ja? Un tev liekas, ka tas taču tik patīkami tā vietā, lai tur ciparus, finanšu ciparus vilktu kopā. Un es saprotu, ka vismaz pēc šīs atgriezeniskās saites ir redzams, ka tu labprāt prasi to padomu un neesi viszinis. Bet vai tā ir bijis visu mūžu? Vai tu esi arī kaut kādā mirklī sapratis, ka tu audzi un attīsties kā vadītājs? Es esmu, jā, es zināmā mērā piekritīšu jūsu anonīmajam avotam, kad man nav nērti paprasīt. Un es arī bieži vien prasu un nereti to jautājumu nesaku. Tīri priekš sevis izglītošanās, kas ir tas un tas un tas, vai ne? Un cilvēki ar smaidu uz lūpām to arī atbild, un es arī kļūstu gudrāks kaut kādā brīdī. Un reizēm tas pat arī šādi, nesen mums bija tikšanās ar skujienas iedzīvotājiem. Un skujienas iedzīvotājs viens man jautā, kas būs ar asezinācijas pakalpojumiem? Un es tādu iepliešu lielas acis, un es saku, bet vai jūs varētu pateikt, kas ir pilsētas puikam, kas ir asezinācijas, vai es pat varbūt nepareizi izrunāju. Un tad tā dāma saka, nu tā ir sūrdumoča, nu tā, jā, ko izsūk, nē. Nu, tajā brīdī es kļuvu par vienu svešvārdu bagātāks un gudrāks. Ja? Un tas uzreiz atkal tajā atmosfērā, konkrētajā sarunā iedot tādu, nu, brīvību vai vienkāršību vai patiesību, un mūsu saruna uzreiz visam izveidojas savādāk. Tu esi ļoti publisks, ļoti daudz uzstājies, nu, priekš tās savas atbildības, kas tev ir. Un tu esi atvērts publicitātei. Kāpēc tas tā ir tev pašam patīk? Tu to uztver kā daļu no saviem darba pienākumiem? Tevi kāds īpaši konsultē, ka tev tur ir jāiet, jābūt? Nē, tādas īpašas konsultācijas nav. Tik, cik mēs te ar saviem komunikāciju pārvaldes cilvēkiem parunājamies. Tiksim tā, nav tā, ka mēs apzināti raujamies uz kaut kādiem žurnālvākiem vai televīzijas starmašiem. Vairāk vai mazāk viņi kaut kā paši atnāk. Bet es uzskatu, ka tā ir daļa no mana darba, jo mans tas lielais vadmotīvs ir pārdot CS labā nozīmē. Pārdot jauniem iedzīvotājiem, pārdot jauniem projektiem, uzņēmējiem, pārdot jauniem festivāliem un tā tālāk. Kura loza būs pilna, es nezinu.
varbūt arī šo raidījumu kāds noskatīsies, uzrakstīs e-pastu, kā nereti gadās, es redzējām jūs tur un tur, mums ir tāds un tāds priekšlikums, varbūt tur sanāk kaut kāda sadarbība. Un beigās ir kaut kāds atkal pievienotā vērtība CESim. Tā kā es to vairāk redzu kā daļu no CES pārdošanas. Forši. Tas ir iedvesmojoši noteikti gan CESiniekiem, gan nu, CESu viesi. Es kā CESu viesis to novērtēju. Ņemot vairāk, tu kā vadītājs, tev ir daudz atbildību, daudz notikumu, daudz projektu, tev ir komandas, kas to dara, bet kas tev palīdz noturēties pie plāna? Kas ir tā tava ikdienas komanda, kurai tu nu, tiešām tādu lūdzu arī palīdzēt tev izsakot tiem notikumiem? Nu, tagad mums arī veidojās jauna vadības komanda tieši pēc vēlēšanām un novada reformas. Un tagad mēs tā komanda tā kā esam noformulējusies un izveidojusies, bet tagad ir pieslīpēšanās laiks, jo mēs esam faktiski, nu neteiks, no pieciem cilvēkiem viens bija tas, ar ko es strādāju jau arī iepriekšējā dzīvē, bet divi ir pilnīgi jauni un tad vēl kaut kad pievienosies vēl viens cilvēks. Tā kā faktiski arī mums ir jāsaslīpējās, jāatrod katram tas lauks un tie virzieni. Un kurš kurā brīdī ir labais, un kurš kurā brīdī sliktais, un tā tā loma spēles jāsadala. Jā. Es domāju, ka tu esi CESis atgriežoties pie tā tava komentāra, ko tu it kā pateici, un tu gribēji koriģēt, jo likās, ka kā es pārdošu pilsētu, ja neizklausās īsti labi. Bet paskaties, tu esi bijis ļoti labs pārdevējs, jo viens no taviem vietniekiem ir atceļojis no Liepājas. Ja? No vēl vienas izcilas Latvijas pilsētas, tu esi dabūjis viņu šeit, no acīm redzot labi tās CESis pārdevi, vai ne? Jā, nu viņš pats, mēs esam kaut kad pārunājuši to, kā viņš ir nonācis CESīs, un tas tādā ziņā ir pilnīgi neticams stāsts, jā. Un viņš pirms pusotra, diviem gadiem bija šeit, un cik strauji viņš faktiski administrācijas vadītājs, un pēc tam mēra vietnieks, bet es ļoti priecājos, ka viņš ir manā komandā, jo viņš ir tas kolēģis, kurš ir tas, kas dod to telpu un to brīvību, jā. Un tāpēc viņam ļoti labi ir kultūra, izglītība, sports, tās jomas, tādas, zināmā mērā, kuri vajadzīgi tāda, zinām, inteliģents un, zinām, tāda arī paša tāda, nu, spēja to saturu saprast un būt daļai no šī produktu lietošanas. Un tā, ka viņš bija tajā administrācijas vadītāja postenī, tad es redzu, ka viņam tie saimnieciskie jautājumi akali tie, kas nevisai, un tad tos es paņēmu uz sevi, un tad viņam vairāk bija tās iespējas. Nu, tā mēs pieklīpējāmies un atradu, un tas tagad ir šī jaunajā vadības komanda arī tieši tas pats jāizdara. Bet par plānu, nu, jā, es esmu no tiem, kas plāno. Es esmu diezgan, nu, precīzi saplānojis savu dienu, un mēģinu pie viņas arī turēties, tik, cik tas ir iespējams. Lielākās nobīdes man ir tieši Rīgā, jo es mēģinu saplānot tāpat kā CESīs, kad viss ir 5-10 minūšu attālumā, un tad es vienmēr Rīgā buksēju to, kad vienkārši tā pārvietošanās no punktu uz A uz punktu B nav 10 minūtes, bet ir pusstundu, un tad es vienmēr buksēju. Atgriežoties pie tev svarīgās ģimenes aspekta, ir bijis tā, ka kādreiz tavu dzīvesbiedriņu saka, ka nu, šoreiz tā tava intervija bija galīgi garā. Kādreiz ir devis tādu, nu, tādu tiešu atgriezinisko saiti, vai vienmēr tomēr tikai caur labo uzslavēt, ka bija labi? Nē, viņi nekad noteikusi, ka kaut kas būtu slikti. Kaut kas būtu slikti. Nē. Es arī tā neesmu, tā, nu, neesmu jautājis. Varbūt kaut kādu divas reizes es pajautāju, vai varēju tā kā nolasīt, ko es domāju, un tā tālāk. Nu tā, bet tā, kad tāda būtu dziļa analīze, tā neesam. Publicitāte prasa nu, tādu treniņu un patiesībā arī, tā kā tu saki, tādu rūpīgu plānošanu un gatavošanos. Runas pats raksti vai kāds tev palīdz? Nu, vismaz līdzdarbojās ar tevi. Nu, mums ir labi partnerība ar Kārlu Portu, kas ir komunikācijas daļas vadītājs, tad mans uzdevums ir iedot tā kā tēzes vai domas vai virzienu, tad viņš viņus savēdo un tad es slīpēju pa savam, ko man ir vieglāk tā kā izrunāt un ko man vieglāk ir, kā man vieglāk tās domas sastruktūrizēt, tā kā mums ir tāda sadarbība šajā jautājumā. Forši, tas nozīmē, ka tev apkārt ir laba komanda, kas palīdz tev.
Ņemot vērā, ka pēc 15 minūtēm man būs jāuzstājās CS uzņēmēja fórumā, es uzdošu tev pēdējo jautājumu, jo man arī ir jāiet un jāsagatavojas tieši tā kā tu minēji. Ja mēs domājam, kas ir, teiksim, tas līdera, nu tādi, varbūt, trīs svarīgākās lietas, tas varbūt gan tavas, kuras tu uzskati, ka tās tev palīdz, vai varbūt tās vispār pieņemtas normas, kas tās būtu? Labs līderis ir tad, ja... Kurš redz rītdienu, kurš, kuram deg acis, un... Nu, es teiktu, jā, droši vien, ka tas pēdējais ir, kurš spēj sapulcināt labu komandu. Un bieži vien spēcīgāk par sevi. Un tomēr es atkāpjos no sava iepriekš teiktā, tu teici, kurš redz rītdienu. Rītdiena ir sestdiena, mēs, protams, redzījums noteikti būs atkārtojumā, bet tomēr mūsu saruna notiek piekdienas pēcpusdienā, rītdiena ir sestdiena un ir laiks ģimenei. Ko tu darīsi rītdien kopā ar savu ģimeni? Tieši rītdien man sieva ir projām uz divām dienām, un tad mēs ar bērniem visticamāk, ar bērniem un suni, brauksim kaut kur pastaigāties. Ja vien to, ja laika apstākļi nebūs galīgi traki, tas ir viens no tādiem pandēmijas jaunievedumiem mums, ka mēs vai nu sestdien vai svētdien braucam kaut kur, nu, teiksim, 2-3 stundas, vai uz jūru, vai uz Mazsalacu, kur ir skaņā kalnā, dabas takas, vai tepat gar Amatu, mēs vienmēr pastaigām. I suns izskrienās, i bērni izskrienās, un tādā varētu būt. Tas kaut kas ir tas, kas varētu arī būt paliekoši. Nu, tad uz šīs pozitīvās notas, pirmkārt, no manas puses liels paldies, ka tu varēji iedot un veltīt man šo stundu sarunai, CSIS. Kā es teicu, piektā saruna, bet pirmo reizi vidē, kas pieder manam viesim, vai vismaz, kur mans viesis strādā. Un es tev novēlu, ka es kā Latvijas iedzīvotājs, kas lai arī dzīvo citā pilsētā, es tev novēlu saglabāt to pašu enerģiju, ar kādu tu CSIS darbojies. Es zinu, ka tev patīk tenis, un mēs pat esam spēlējuši dubultspēles partneros. Es teiktu tā, es atstāšu šo sarunu kā izaicinājumu, lai mums izdodas iespējami drīz pēc šī raidījuma tiešraidz tomēr uzspēlēt vēlreiz tenis. Es nezinu, vai CSIS, vai Jūrmalā, vai Rīgā, bet kāpēc es to saku? Tu man radīji pārliecību, ka tu māki sabalansēt gan lielo atbildību CSIS CS novadā, spēj veltīt laiku ģimenei, tad, kad tas ir svarīgi, un tad, kad arī tev laiks ļauj. Un tas, man liekas, kad ir līdera, viens ļoti svarīgs aspekts būt balansā ar sevi un savu apkārtējo vidi. Tā kā paldies tev liels. Paldies par sarunu un tiekamies tenisā.